Ar eksporta aktivitātēm mēs sākām nodarboties 2004. gadā. Nākamais solis bija ražotņu pilnveidošana, piesaistot Eiropas Savienības līdzekļus. Pieaugot apjomam, mēs mainījām darbības stratēģiju, nācās izveidot atsevišķu eksporta departamentu. Tas palielināja mūsu kapacitāti. Lielākais panākums bija masīva ieiešana Norvēģijas tirgū, kurā mēs šobrīd jūtamies kā savās mājās. Tā ir izveidojies, kad pamata eksporta tirgus Arčeram ir Skandināvija. Pavisam nesen, pirms gadiem 2, uzsākām nākamo posmu virzībai uz ārzemēm, šoreiz vairāk rietumu virzienā. No tā izkristalizējās Beļģija, un pēc 2 gadu darba šogad ir jau pirmais līgums. Vēl viena ļoti būtiska lieta, ko rietumus tirgus spēlētāji māk saskatīt un pārvērst naudā, ir kopējā sadarbības vēsture, jeb komunikācija, jeb attiecību veidošana. Gala patērētājiem un klientam jābūt apmierinātam. Tā ir tā ilgtspējīgas būvniecības, jebkura ilgtspējīga biznesa domāšana, kā domā rietumu pasaulē. Un to viņi sagaida no mums. Viņi sagaida gudru partneri sev pretī. Kas attiecās uz austrumu virzienu, jā, esam mēģinājuši. Šī reģiona tirgus nedaudz atšķiras savā domāšanā, lai mēs tērētu savu laiku, pārliecinot partnerus austrumu pusē, ka varbūt vajadzētu strādāt bišķiņ savādāk. Mēs esam sapratuši, ka mūsu konkurētspēja slēpjas objektos, kas variē no 500 000 līdz 5 miljoniem eiro. Ja objekts ir mazāks, tātad tajā ir standarta risinājums. Tātad ir daudz lielāka konkurence, jo tajā var piedalīties maza izmēra firmiņas, un mūsu cena ārzemēs vairs nav pievilcīga. Parastai konkurencei pieliekam klāt savu know-how, kur mēs varam piedāvāt arī interesantākus risinājumus. Šī jau ir tā mūsu īstā konkurētspēja, tā īstā pievienotā vērtība, kuru tad arī mēs izmantojam. Ārzemēs grūti iegūt nepazīstamai kompānijai objektu, jo nav pieredzes darbam šajā valstī. Savukārt nevar dabūt pieredzi darbam šajā valstī, jo nevar tikt pie objekta. Sākuma stadijā noteikti ir jāizmirst par peļņu. Ir jāiet pa kaut ko minimālu, lai nosaktu potenciālos riskus, bet jāmēģina kaut kā tikt pie pirmā objekta.